Re, viss ēters ir te! Gadu pirms mūsu lielajiem dziesmu un deju svētkiem šo tradīciju svin arī tautieši ASV. Ar raitu soli, skaņu balsi, maz bišķiņ skaļāk. Ar šādu saukli šodien sākās Amerikas latviešu 15. Vispārējie dziesmu un deju svētki, kas šogad notiek Minnesotas upes krastā Minneapolē. Kopīga dziedāšana un dejošana daudziem trimdas latviešiem gadu desmitiem palīdzējusi saglabāt savu nacionālo identitāti un latvietību. Un arī šogad Minneapolē daudziem latviešiem svarīgākais ir kopīgas tikšanās. Mēs nevaram iedomāties, kā mūsu latviešu sabiedrība šeit ārpus Latvijas izskatītos bez dziesmu svētkiem, jo tā ir tā vieta, kur satiekas tauta. Nacionālās vienības var aicināt savējos, bet, kad dziesmu svētki sasauc tautu, ierodas tūkstošiem. Un gandarījums, protams, par dziesmu un par dēju, bet arī, ka mēs sen vairs neesam tikai kulturāli svēki, mēs esam arī sabiedriski svēki, mēs esam politiski svēki. Šajās dienās ļoti svarīgi. Mēs arī ceram, ka būs piedalīsies biznesa fórums mūsu svētkos, jo reiz, ka cilvēki ir tikušies, daram visu, kas mūsu sabiedrībai ir nepieciešams un būtis. Visā pilsētā plīvo Latvijas karogi un latviešu valodu šajās dienās te dzird visur. Ielās, veikalos, parkos, krogos un, protams, dziesmu un deju svētku notikumu norises vietās. Minneapolē visiem interesantiem arī pieejama rakstniecības un mūzikas muzeja veidota ekspozīcija par dziesmu svētku tradīcijas 150 gadiem. Tajā apkopot unikāli eksponāti, dokumenti un laikmeta liecības.